Re, viss ēters ir te! Rīgas dzemdību namā pasaulē nācis jau 7. Ukraiņu bērniņš, kura māma, bēgot no kara, mazuli laidus pasaulē Latvijā. Vēl 54 grūtniecas ir stājušās uzskaitē un pie mūsu ārstiem uzrāgu savu un gaidāmā mazuļa veselību. Sievietes atzīst, ka šīs nav tādas dzemdības, kādas viņas plānojušas. Vīri palikuši Ukrainā un savus bērnus ierauga tikai cauri telefona ekrāna. Taču mierīgas debesis virs galvas un drošība šobrīd ir vissvarīgākā. Turpināja Kīns. Divus gadus jaunākā Nastja apķērusi māsu Dašu. Viņa bija cieši blakus arī vakar, kad pasaulē nāca mazais Ivans. Dašas stiprais balsts bija nevis vīrs, bet māsa. Mūža dieduško zvaļa Ivan. Vīram vectētiņš bija Ivans, un otrs vectētiņš arī. Skaists vārds – krievu, ukraiņu. Sens – spēcīgs vārds. Mēs līdz robežai vien braucām 6 dienas. Bija ļoti lieli sastrēgumi. Domājām, vēl diennakti uz robežas būsim, bet redzēja, ka esmu stāvoklī un palaida bez rindas. Tu esi šeit drošībā, bet morāli esi tur, tajos notikumos, kad tu zvani mammai pa telefonu un visu laiku nepārtraukta sirēna fonā. Katru sekundi tu saproti, ka kaut kas var notikt, un tu viņu vairs nesatiksi. Par valsts izvēli jautājumu nebija, jo Nastjas vīrs ir latvietis. Darbs IT jomā ļāva viņam strādāt no sievas pilsētas Dnipro. Iemīlējāmies no pirmā skata un pēc pusgada aprecējāmies. Dzīvojām Ukrainā, jo viņam ļoti patika. Tikai tagad, kad sākās agresija, atgriezāmies. Tikmēr savu mazo Ivanu tētis redzējis viens ar telefona ekrānu. Viņš paskatījās uz viņu, apraudājās. Viņam ir ļoti žēl, ka nav man blakus. Pēc 5 nedēļām jaunākajai māsai Nastjai būs jāatgriežas dzemdību namā, jo arī viņi gaida bērniņu. Ukrainā ir tāds ticējums. Ja meitene padzeras no krūzītes, no kuras dzērusi grūtniece, arī viņa paliks grūta. Māsa no manas krūzes kafiju padzēra un tagad gaida mazuli. Māsas atzīst, ka grūtniecēm karš sagrauj visus sapņus. Tu iedomājies, kā tu dzemdēsi, pa kurām ielām staigāsi ar ratiņiem, un tad viss sabrūk, un tu brauc uz kaut ko nezināmu. Es novēlu, lai viņš aug kopā ar mammu un tēti, un es ceru, ka tas būs Ukrainā. Varbūt pat pārcelsimies, bet lai mazulim būtu blakus tētis. Es viņam novēlu atgriezties mājās pie tēta, lai viņš aug laimīgs ģimenē ar vecmāmiņām un vectētiņiem, kas palika tur. Un es novēlu viņam mierīgas debesis virs galvas. Aija Kīns, Ēriks Kreņevs, Latvijas televīzija.